Advokāta un maksātnespējas procesa administratora Mārtiņa Bunku pirms 4 gadiem nošāva viņa automašīnā rīta stundā pa ceļam uz darbu. Uzbrucēji rīkojās profesionāli. Šāviens raidīja no priekšā braucoša furgona, mašīnu pēc tam sadedzināja. Ātri tika izvirzīts vairākas slepkavības versijas, saistītas ar Bunkus profesionālo darbību. Starp skaļiem banku likvidācijas procesiem bija arī vairumtirgotāja Rego trade maksātnespēja. Administrators Bunkus aktīvi mēģināja piedzīt naudu no Rego trade bijušajiem valdes locekļiem. Tajā skaitā no uzņēmēja Mihaila Uļmana, dzērienu vairumtirgotāja Mono lielākā īpašnieka un pastarpināta LPB bankas akcionāra. Dienu pēc Bunkus slepkavības Uļmans nevēlējās de facto abu attiecības komentēt, lūk, ko 2018. Gadā teica Uļmana advokāts. Nu, es parunāju ar Uļmana kungu, ja? Bet viņš teica, ka par mirušiem runā vai nu labi, vai neko. Neko labu viņš pateikt nevar. Kā noskaidrojām vēlāk, Bunkus 2016. Gadā vērsās policijā par viņam izteiktiem draudiem. Netālu no vietas, kur viņu pēc 2 gadiem nogalināja, Bunkus automašīnai garām braucoši vīrieši uz motocikla viņa virzienā pavērs ieroci, bet neizšāva. Bunkus iesniegumā kā pasūtītāju šiem draudiem esot minējis uzņēmēju Uļmanu. Policija toreiz ierosināja izmeklēšanu, bet lieta izbeidz noilguma dēļ. Pirms 2 gadiem atklāja toreizējais policijas priekšnieks. Pats krimināla process par fakta pārbaudi un esamību, viņš ir izbeigts, bet paši tie notikumi arī tiek skatīti kopsakarība un ir viena no sastāvdaļām tām versijām, ko mēs izmeklējam slepkavības lietā. Šonedēļ tieši Uļmanu konvojēja uz tiesu, lai Bunkus slepkavības lietā piemērotu apcietinājumu. Policija otrdien negaidīti paziņoja, ka tā ir noskaidrojusi faktiski visu iesaistīto personķēdi, aizturēti vairāki, tostarp izpildītājs un pasūtītājs. Plašāk panākumus policija nekomentēja. Pirms tiesas, kā parasti nerunīga, bija Uļmana advokāte Āla Ignaķeva. Jūs nezināt, es nekomentēšu, diemžēl, neko. Uļmana advokāte arī nevēlējās atklāt, vai viņas klients iepriekš saukts uz pratināšanu. Vai viņš sniedz liecības, vai viņš bija izsaukts uz policijas? Es domāju, ka tur būs procesa virzoties, jūs varat droši uzdot viņam jautājumu, lai viņš komentē vispār procesa gaitu. Sēde par drošības līdzekli Uļmanam nebija gara. Pēc stundas tiesnese paziņoja, ka arī pret drošības naudu viņu ārā nelaidīs. Kā izmeklētājs prasa izmeklēšanas traucēšanas risks, un tas ir tātad izvērtēt nu, krimināltības materiāls, kas ir izmeklēšanas noslēpums, es tātad nevaru neko teikt par aizdomu pamatotību. Tātad izvērtējot jā, to, kas man ir uz galda uzlikts ar kriminālu procesu materiālu, tad es konstatēju, jā, ka tās aizdomas varētu būt pamatotas. Nu, jā, šis traucēšanas risks tātad. Uļmana advokāte Ignaķeva pēc sēdes sacīja, ka apcietinājuma piemērošana pārsūdzēs. Tiesu steidzīgi pameta izmeklētāja grupas vadītājs Oļegs Koļcovs, kurš uz jautājumiem neatbildēja. Tostarp par to, cik personas lietā aizturētas. Dienu pirms Uļmana tiesa apcietinājuma piemēroja viņa biznesa partnerim Aleksandram Babenko. Viņš pastarpināti ir lielākais veikala tīkla Mego īpašnieks kopš 2017. Gada, kad ieguva Uļmana daļas uzņēmumā. Mego meitas firma pašlaik nodrošina cietumu veikalu tīklu. Jāatzīmē, ka tiesu kalendārā redzams, ka Bunkus slepkavības lietā 2020. Gadā tiesa iespējams jau lēmus par kādu drošības līdzekli, bet nav redzams kādai personai. Ja policija uzskata, ka Bunkus slepkavībā vainojams Uļmans, tad kāds būtu bijis viņa motīvs? Kā Rego Trade maksātnespējas administrators Bunkus no Uļmana un citiem piedzina vairāk par 1 000 000 eiro. Taču dažas dienas pirms Bunkus slepkavības vienā no prāvām notika pavērsiens. Pēc augstākās tiesas lēmuma Uļmanam pavērās iespēja atgūt vairāk nekā 700 000 eiro. Senāts lika lietu izskatīt vēlreiz, jo Bunkus lietā nav bijis gan atklāts par dažiem dokumentiem. Pēc advokāta nogalināšanas Rego Trade maksātnespējas procesu pārņēma Kaspars Novicāns, kurš izvēlējās ar Uļmanu tālāk netiesāties, jo uzradās dokumenti, kas tulkojami par labu viņam. Faktiski mums jāsaprot, ka spriedumu pārsūdzēšana nav sporta veids. Ir jāpārsūdz tie spriedumi, kuros saskata nelikumība konkrētajā brīdī. Netiesājoties tālāk, Novicānam bija jāatmaksā Uļmanam naudu atpakaļ. Bet visu viņš nevarēja atdot, jo no šīs naudas Bunkus jau bija izmaksājis sev atlīdzību. Tāpēc administrators tagad cenšas atgūt trūkstošo no Mārtiņa Bunkus mantiniekiem, viņa ģimenes locekļiem. Viena naudas līdzekļu daļa, kas bija pieejama norēķina kontos, tā tika
atmaksāt atpakaļ, bet attiecīgi tā naudas līdzekļu daļa, kas bija izmaksāta kā atlīdzība, tad par to arī attiecīgi ir šī tiesvedība. Redzat, detalizētas summās tur nepateikšu, bet prasība ir virs 200 tūkstošiem. Pret ģimenes locekļiem? Jā, tieši tā. Novicāns mēģina atgūt no ģimenes arī bunkus saņemto atlīdzību par citām reizēm. Tomēr divas tiesu instances lēmušas administratoram par sliktu, uzskatot, ka mantinieki nevar atbildēt par bunkus rīcību. Vēl savs vārds jāsaka augstākajai tiesai. Paralēli Rego Trade maksātnespējas procesam bunkus meklē arī citas iespējas, kā vērsties pret Uļmanu, tostarp rakstot iesniegumus par iespējamiem pārkāpumiem Uļmanam piederošajā LPB bankā.